Vakar radījām sižetu par to, cik dārgi māju iedzīvotājiem izmaksā jumta tīrīšanas darbi. Bet vai zinājāt, cik ļoti šos darbus apgrūtina un arī izmaksas palielina uz jumtiem izvilktie kabeļi? Un patiesi uz māju jumtiem reizēm ir samudžinājies tik liels teleoperatoru un interneta vadu un kabeļu mūģeklis, ka vai kaklu nolaus, kur nu vēl notīrīt sniegu no šī jumta. Taču izrādās, ka šis nebūtu tas lielākais jautājums. Uzzināt par to, kurš tad ir īsti atbildīgs, kas notiek uz māju jumtiem, tas nu gan būs jautājums. Kā rīkoties, ja jūsu nama jumtu pārklāj neskaitāmi kabeļi? Dzelzavas ielas 57. Nama iedzīvotājs ir neapmierināts ar elektronisko sakaru inspekcijas bezrūpību, kas pieļāva uz bezprojektu sakaru kabeļu izvietošanu uz nama jumta. Kurš komersants grib, to dara, un uzraudzība centralizēta sākot no būvaldes, elektronisko sakaru inspekcijas, pārvaldnieka nav saskaņota. Un tad iznāk tā. Viss tas ir likumīgi organizēts, bet rezultātā haoss. Lai jumtu remontētu, šeit visi tie traucēkļi. Hidroizolācija uz jumtu šeit pat normāli nevar izpildīt. Izskatās, ka uz šī nama jumta katrs komersants uzstāda savus kabeļus, kur un kā vien vēlas, kā rezultātā jumta remonta darbi. Tīrīšanas darbi ir krietni dārgāki un arī estētiskais skats ir krietni mazāk baudāms. No 2008. Līdz 2014. Gadam kabeļu ierīkošanas un būvniecības pāraudzība bija Valsts akciju sabiedrības elektroniskie sakari pāraudzībā. Uz jautājumu, kāpēc šī iestāde ir pieļāvusi patvaļīgu kabeļu izbūvi, mums atbildēt nevar, jo atbildīgais speciālists nav Latvijā. Bet uzsver, ka šo 6 gadu laikā strādājuši ir centīgi un sastādījuši vairāk nekā 100 administratīvo pārkāpumu protokolus, neskatoties uz to, ka strādājuši bez valsts finansējuma. Izskatās gan, ka uz šī jumta vien var sastādīt vismaz 20 pārkāpumus, jo katram kabelim ir jābūt marķētam, kurš to ir uzstādījis. Bet tādi ir tikai daži. Tagad 3 gadus atbildīgā iestāde ir būvalde, kas atzīst, ka ir teju neiespējami savārīto putru sastrept. Ja būtu valstiskā līmenī regulējums, ka pēc kaut kādas stundas X, kad neviens nav reaģējis, ir visas iespējas, piemēram, būvaldēju pievēlēt satiksmes ministrijai, piemēram. Šajā gadījumā, man liekas, ka viņi noteikti varēja darīt savādāk un labāk šo jautājumu, nevis kā tas bija 2008. Gadā uzvesties kā būlu straukveikalā ar šo elektronisko sakaru direkcijas funkciju pārdalīšanu, kas radīja tikai papildus haustu. Vēršamies pie būvaldes dēvētā buļļa satiksmes ministrijas, kur arī nosaka, kurš kontrolēs kabeļu uzstādīšanu. Būvalde nav īpaši laimīga par šo te lēmumu, ka 14. Gadās pāriet viņu pažņā, tāpēc, ka tas uzskats tās, nu kā vieni sāka, tad lai arī turpina. Nu, tas droši vien būtu precīzāk jājautā būvaldēm, kā viņi jūtās šajā situācijā. Viņi bet... jūtas slikti. Droši vien ir jāpiekrīt, ka situācija daudzus gadus ir varbūt krājusies un nav iespējams to izlabot vienu gadu laikā vai pusgadu laikā. Šeit ir nepieciešama iesaistīšanās gan no nekustāmā īpašuma īpašniekiem, pārvaldītājiem, gan no būvvaldēm. Aktīva rīcība, lai apzinātu katrā atsevišķā īpašumā, kāda ir šī situācija. Uz jautājumu, vai elektroniskie sakari 6 gadu laikā ir pildījuši savu uzdevumu, atbilde ir jā, bet tad kāpēc šī funkcija ir nodota citiem? Es domāju, ka tas nav aplis, bet tā ir kustība. Pareizā virzienā samazinot šo logu un padarot procesu saprotamāku elektronisko sakaru komersantiem vēršoties vienā iestādē, nevis divās. Un tas ir solis pareizajā virzienā. Jāteic, ka pašai būvvaldei šobrīd nav skaidrs, kā šos vadu kalnus likvidēt un efektīvi kontrolēt to uzstādīšanu, bet uzsver, ka mājas īpašniekiem jābūt aktīvākiem. Dzelzavas ielas namu pārvaldnieks apsakoja 2015. Gadā un demontēja vairāk nekā pusi no vadiem, bet divus gadus vēlāk, tiekā sēnes pēc lietus, atkal ir tik pat, cik bija.
Ļoti sarežģīta šī situācija par vadu uzstādīšanu vai demontāžu. Līdz ar to, tas, ko mājas kopīpašnieki padarīt, ir pieņemt kopīgu lēmumu, kā rīkoties pārvaldniekam vai visas vadas demontēt, vai slēgt līgumu ar kādu citu pakalpojumu sniedzēju. Satiksmes ministrija ir pārliecināta, ka kabeļu mudžēkļi no Rīgas namu jumtiem pazudīs. Būvvalde tik pārliecināta nav, bet visi kā viens uzsver, ka pašiem namu iedzīvotājiem ir jābūt atbildīgiem un jāpieskata, kurš, cik un kādus kabeļus uz nama jumtiem uzstāda.